Re, viss ēters ir te! Septiņas skulptūras no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājuma šobrīd ir eksponētas publiskai apskatē pie muzeju krātuves Pulka ielā. Autori ir latviešu telniecības vecmeistari – Laimonis Blumbergs, Ojārs Feldbergs, Lilija Līce, Ojārs Siliņš, Juris Zihmanis un Zenta Zvāra. Ekspozīcija vieno nosaukums – mītu poētiskie tēli. Tas ir domāt un just par mūsu kultūras mantojumu. Te ir literāri motīvi, sudrabeģus dauka, jaunsudrabiņa baltās grāmatas motīvs, tad ir daba paaudžu un arī, protams, nu, tādas mūsu cilvēka attiecības ir dzīvo dabu. Granītā kaltie darbi ir tapuši pagājušā gadsimta 70. un 80. gados. Telnieks Gļebs Paņķeļejevs skaidro, ka šie darbi ir ne tikai mākslinieciski augstvērtīgi, bet arī tapuši mūsdienām neraksturīgos apstākļos. Tie darbi tika kalti, tika radīti ar rokas instrumentiem. Nu, iedomājieties, ko tas nozīmē. Ir špunte, āmurs, piemēram, un tad viņi kāla, viņi tiešām telnieks kala. Un tad pēc tam tur bučardēja, skarpeli noņem maliņas, ja, un tā ir vesela epopeja. Šitā darba izkalt ar rokām mūsdienās, nu, es nezinu, tas ir neticami, tas izklausās neticami. Ar šo ārtelpas ekspozīciju Mākslas muzejs spēr soļus, lai augstvērtīgu mākslu integrētu pilsētvidē un, protams, veicinātu izpratni par to. Šobrīd tie ir septiņi darbi, un kā stāsta Gļebs Paņķeļejevs, to izvēli un skaitu noteica atvēlētā vieta. Šī vieta, viņa, protams, diktē savus noteikumus, un šī rinda vai ierinda, kā es to nosaucu, tā arī nav nejaušība, ja, jo vienkārši šeit kaut kā izpausties tā telpiskāk nemaz nevar, ja? Jo te viss tas pagalms, viņš tāds ieskauts zināmos štiešļos. Ja? Un tāpēc tā bija tāda, nu, var teikt, izeju. Kā atklāja ekspozīcijas veidotāja, Mākslas muzeja krājuma resursus ļauj to mainīt un papildināt. Tādēļ pēc gada vai diviem iespējams skatītāji šeit varēs iepazīties arī ar citu latviešu telnieku darbiem. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.